Bet Rīgā rīt un svētdien turpināsies pasaules hokeja čempionāta pusfināla un fināla spēļu tiešraižu publiskā skatīšanās. Tikai vairs ne pie arēnas Rīga. Oficiālā fanu zona būs Doma laukumā un Esplanādē. Rīgas mērs Mārtiņš Staķis uzsver, hokejs pilsētā paliek. Droši vien gribu pateikt tomēr lielu paldies pašiem gan hokejistiem, gan līdzjūtējiem. Maksimums, ko mēs Rīgā varējām izdarīt, ir izdarīts. Gan komanda to izdarīja, gan fanu atbalstot, gan arī mēs kā pilsēta šo svēks un paši hokeja organizātori izdarījuši izcili. Šonakt izdevies arī vienoties un ciešā sadarbībā ar hokeja organizatoriem būs divas vēl papildu skatīšanās vietas Esplanādē un Doma laukumā. Līdz ar to sestdien divos mēs varam skatīties Latvijas spēli un arī svētdien trijos visi kopā Rīgas centrā. Mums tagad ir ļoti rekordīsā laikā viss jāsagatavo, ja Doma laukumā visi gatavs, mums tagad tas ir tikai jāpielāgo lielākam cilvēku skaitam, tad Esplanāde mums principā ir jāuzbūvē no jauna. Jā, un piebildīšu, ka publiski vērot Latvijas hokejistu cīņas pusfinālā rīt būs iespējams arī vairākās citās vietās Latvijā, kur tiek organizēta hokeja publiski skatīšanās. Šodien arī tika organizēta papildus reisi, lai hokeja līdzjūtēji varētu nokļūt uz Tampere un atbalstīt mūsu hokejistus klātienē. Tur, halē, par to visu, protams, plašāk stāstīsim arī šokar panu.